Re, viss ēters ir te! Un jau pavisam drīz pēc dažām dienām apritēs 100 dienas kopš ministru kabinetu vada Māris Kučinskis. Pat labam ir vairākas nopietnas problēmas, kam neredz drīzu risinājumu. Sarežģītākā situācija ir izglītības un medicīnas nozarē, kuru pārstāvji jau gatavojas protesta akcijām. Mūsu studijā šorīt ir premjers Māris Kučinskis. Labrīt. Labrīt. Pirms kāda brīža raidījumā runājām ar Valdi Keri, mediķu pārstāvi. Viņš sacīja, ka šodien lems par neusticības izteikšanu jums. Kā jūs to vērtējat? Vai tas ir pamatoti? Kādēļ tik asa reakcija? Man godīgi sakot, aizvien vairāk sāk likties, ka tā ir drīzāk politika apakšā, kas nevēlas nekādas izmaiņas veselības sistēmā, uzskatot, ka līdzinējais haoss un teiksim, neskairie spēles noteikumi, kāda ir veselības nozarē, ir kādam ļoti izdevīgi. Jo faktiski tas, ko es arī varu vienīgi aicināt, koncentrēties jau uz pirmajiem darbiem, kas ir rīcības plānā. Mēs jau jūnijā sākam skatīt veselības ministra iesniegto attiecībā uz esošo veselības pakalpojumu grozu un runāt par dažādiem iespējām nākotnē. Faktiski viss ir gatavs darbam, bet demisija jau pieprasījums nozīmē, ka kāds nav gatavs darbam. Tā kā, viens no pārmetumiem ir, ka jūs neievērojat starptautiskās rekomendācijas, vai jūs tam piekrītat? Par tas ir jautājums par naudu. Protams, ja ministra kabinetā būtu naudas drukājamā mašīna, mēs varētu runāt, bet tā kā faktiski nekādas mašīnas nav, otrkārt mēs arī neredzam, kā uzreiz būtu iespējams gūt papildus ienākumus attiecībā uz tām aktivitātēm, kas tiek darītas tautsaimniecības nostiprināšanā. Visam, ko tu šodien iesēji, ir jābūt kaut kādam laikam, lai varētu saņemt arī kādus rezultātus. Tāpēc uz ātru risinājumu es nevienam neesmu solījis. Un, ja kādam labāk patīk tukšs solījumi, tad, protams, tā ir viņu izvēle meklēt cilvēkus, kas dod solījumus. Jūs teicāt, ka iespējams kādam ir izdevīgs šis te haoss un nesakārtotība, kas valda veselības aprūpes nozarē. Kam tas varētu būt izdevīgi? To es nevaru pateikt, protams. Tas jau es arī neuzskatu, ka man ir ļoti, ļoti pa to jāuztrauc. Veselības ministra plāns, ko jūs sacījāt, ko jūs sāksiet skatīt un pildīt no jūnija, kas ir tie galvenie punkti tajā? Galvenais punkts, ar ko ministrs nāks šobrīd jau prezentējot jūnija sākumā, ir jau pirmie punkti, kurā parādās esošā finansējums un cik no tā, kāda ir reālā situācija, cik no tā vēlamā veselības groza šobrīd mēs finansējam. Pēc tam jābūt arī dažādiem modeļiem, kāda izskatītos nākotne. Fakts, ka nākamais uzdevums būs parādīt, ja, piemēram, valsts finansēt pilnīgi visu, cik tas prasīt naudas, un tad mēs varam sākt diskusijas, kas ir no tā reāls, kas nav reāls, jo parādīsies arī pirmie modeļi attiecībā uz veselības apdrošināšanu, kas jāievieš 18. Gadā, tā kā sākās tādas īsti diskusiju periods, lai mēs tiktu skaidrībā par spēles noteikumiem. Spēles noteikumi, tas manā izpratnē ir tas, lai katrs iedzīvotājs zinātu, ko viņam apmaksā valsts, kas ir viņam jāfinansē pašam, jo šobrīd es nedomāju, ka es atklāju kaut ko jaunu, pasakot, ka neviens īsti nezina, kas viņam pienāks un kas viņam nepienāks. Tā vietā ir bezgalīgas rindas un faktiski daļa no maksas medicīnas. Tātad 18. Gadā obligātā veselības apdrošināšana tā būs noteikti? Faktiski jau tas, kas ir, tā būs pilnīgi noteikti. Tas, kas šogad jau parādās, tātad tas, ko arī ārodbiedrība aicina skaidrību par nākotnē nepieciešamajam budžetu, tas ir šī gada uzdevums. Pēc tam ieviest un izdiskutēt, kāda būs apdrošināšanas sistēma. Tad 18. Gadā viņai jāsāk strādāt, tā kā mēs esam norientējušies uz 2 gadu darbu. Un, protams, jebkura neveiksme atgriezt nulles punktā. Daudz iedzīvotājs gan satrauc tas, ka šī veselības apdrošināšana obligātā varētu kļūt par jaunu veidu nodokli. Un tas, kas cilvēks uztrauc, kā viņi spēs maksāt vēl vienu nodokli?
Nu, par nodokli domāju, ka tas noteikti nav domāts arī nodoklis. Otrkārt, arī ņemot vērā, ka mums ir pārāk maz iedzīvotāji, mēs noteikti Latvija neieviesīs klasisko modeli, kā tas ir daudzās Eiropas valstīs, kurās ir tikai privātā apdrošināšana. Mums, acīm redzot, ir tikai iespēja uzjaukt to modeli, kas nozīmē arī valsts finansējuma saglabāšanu. Bet, nu, protams, par apmēriem ir tikai tad, kad parādītos jau varianti. Runājot par veselības ministru, Latvijas ģimenes ārstu asociācijā arī savukārt iebilst pret viņa darbu un arī izskanējis, ka varbūt būtu jāvērtē veselības ministra darbs. Vai jums tas šķiet tāds apspriešanas vērts jautājums? Es domāju, ka ir jāpagaida, kad sākās šis darbs, jāpagaida arī, kādi ir priekšlikumi, un tad manā skatījumā būtu ļoti objektīvi vērtēt un runāt un teikt, vai piedāvājumi un diskusiju vadību viss ir saprotami, vai ministrija strādā attiecībā uz to, ko ir solījusi šobrīd. Tā ir tāda, nu, ļoti liela nepacietība. Vēl mēs neko nevaram vērtēt, jo vienkārši norit ikdienas darbs pagaidām. Un tas, ka arī pētījums tojas Pasaules Bankas pie finiša, to vakardien arī ministrs informēja jau par dažām niansēm, kas tur parādoties. Tas nozīmē, ka viņš ir pie beigām par aprakstīta mūsu struktūras, kādas medicīnas nozarē ir. Tāpat arī, protams, arī vēl var piebilst, ka šobrīd arī audits beidzās par finansu sistēmu. Kā es domāju, ka pašās māju beigās, jūnija sākumā, mēs pie šīm diskusijām jau atgriezīsimies jau kvalitatīvākā līmenī un konkrētā līmenī. Otra karstā tēma šobrīd ir pedagoga atalgojuma reforma. Šodien tiksieties arī ar izglītības zinātnes ministru Kārli Šadurski. Jūsuprāt, šis te piedāvājums, kas ir izstrādāts no ministrijas puses, tas ir konstruktīvs, adekvāts un godīgs pret skolotājiem? Labā ziņa ir tā, ka viņš jau nav vēl nekādā oficiālā apritē. Tātad vēl ir iespējams izmaiņas? Protams, tās diskusijas, ko ministrija ir iesākusi, tās ir ministrijas un iesaistīto pedagogu un pašvaldību tādā starpā. Apmēram, lai saprastu, kur ir kļūdas un kur ne. Protams, mans lielais jautājums ir par kultūras iestādēm, un šodien mēs pārunāsim arī par to, kā tad īsti tas saistās, jo faktiski jau valdības rīcības plānā ir ierakstīts pārmaiņas izglītībā, reformas izglītībā, auga pieaugums vien nav reformas. Tas, ka ministrs ir izvēlējies šādu ceļu sākt ar algām, un, diemžēl, šobrīd ir ļoti smagās diskusijās iestīdis jautājums, kā tikt līdz galam, lai izglītības kvalitāte tikai paaugstinātos un arī attiecībā skolu tīkls kļūtu optimāls, tik cik mēs kāda mūsu demografiskā situācija spiež. Es domāju, ka šodien mēs pārunāsim pilnīgi visus jautājumus un arī uzzināšu ministra plānus, kā viņš plāno attiecībā arī uz augu jautājumu nonākt līdz finišam, līdz lēmumu pieņemšanai. Jā, nu, reformas, protams, vajadzīgas, bet arī algas ir vajadzīgas lielākas. Vai 1. septembrī, kad reformai vajadzētu kaut kādā gatavībā būt, vai būs finansējums tam? Noteikti, ka tādā ziņā jā, jo iepriekšējā valdība mantojumā šos 9 miljonus ir atstājusi, un jau no paša sākuma arī es teicu, ka taisītos kaut ko mainīt. Pārņemtais ir pārņemtais, un varbūt tas arī bija iemesls, kāpēc izglītības ministrs pievērsās vispirms augu jautājumam, vienkārši, lai to nepazaudētu, bet nu, kādi būs tālākie soļi. Un iespējams, neviens neplānoja, ka būs tik smagas diskusijas jau attiecībā uz šo gaidāmu algu. Nu, jā, skolotājiem draudu algu samazinājumu, skaidrs, ka diskusijas vismaz asas ir sagaidāmas. Bet jūs jau minējāt šos kultūra izglītības pasniedzējus viņu atalgojumu. Jūsuprāt, tad finansējumam jānāk tomēr no izglītības zinātnes ministrijas vai no kultūras ministrijas? Patiesībā jau finansējums ir valdības kopējais finansējums. Es nekad nebūšu par to, lai sāktu nozarisks dalīt viens un otrs. Bet tieši tas šobrīd izskatās, ka notiek.
Kāds, acīm redzot, neveikls izteiciens par to, ka meklējiet naudu kaut kur citur, es gribētu teikt, ka nauda tā ir kopējā valsts budžeta nauda. Mums šīs jautājums ir jāskata kompleks, tāpēc, protams, viņš arī tādā ziņā tiks skatīts kompleksi. Kompleks arī ministru kabineta budžetā ir jūsu biroja finansējums, kas palielināts par 178 tūkstošiem eiro. Jums tas šit pamatot? Nu, redzat, kad jebkurā darbā, ja tu sāc strādāt, tad tu vari pateikt, kāda ir cilvēka vajadzīga, lai pilnvērtīgi organizētu darbu, un tu redzi, kāda ir kasa, ko tev atnes, un ja tas ir nepietiekami, tad es, protams, griezos pie ministriem, pie ministra kabineta, arī koalīcijā par to, ka ir nepieciešams finansējums, papildus finansējums, un tas, ja kāds to nepamanīja, nu, es īsti nejūtos pie tā vainīgs, ja manā skatījumā, kā tu uzsāc darbu, kā tu nodrošini darbu, tā arī būs panākuma. Var jau būt ministra prezidents viens pats, bez kaut kādiem palīgiem ikdienā, bet, nu, saprot, tad tas darbs ir ļoti neproduktīvs. Es par katru savu biroju cilvēku varu atskaitīties un arī pateikt, ko viņš dara un kāds no viņa ir labums. Un otrs, es no paša sākuma teicu, ka nenotiks nekāda slēpšanās vai mānīšanās. Vai viss ministri atbalstīja šī finansējuma piešķiršanu? Viennozīmīgi, protams, jo tam jau arī bija pamatojums, ja varbūt kādreiz biroju cilvēku atalgojumi tiks slēpt kādās padomēs vai kaut kur savādākā veidā piesaistīt, tad šobrīd nu, mans uzskats ir, ka par katrā vietā ir jāsaņem auga, un par to arī ir jāstrādā. Bet kāpēc tad Nacionāla apvienība šobrīd nāk klājā ar šādiem paziņojumiem? Nacionāla apvienība nenāca ar šo paziņojumu, tā kā viņi vienkārši novērtē, iespējams, nezinot visas nianses, un kā jau es teicu, valdības darba kārtībā jautājums pilnīgi atklāti ir ielikts, bet nu, arī viņi, neviens to nebija redzējis no tiem, kas atrodas ārpus ministra kabineta. Vēl vien runājām par medicīnas nozari, izglītību par pensionāriem. Latvijas avīze šodien raksta, ka Latvijas pensionāru federācija atklātā vēstulē jums un labklājības ministram atgādinās pirmkārt par pensionāru grūtiem apstākļiem un sniegs priekšlikumus viņu materiālā stāvokļa uzlabošanai. Vai jums šobrīd ir kāds skatījums uz to, kā uzlabot dzīves apstākļus pensionāriem? Šeit viņi min arī pirmkārt, kas saistīts ar veselības nozari, ka viņiem senioriem vajadzētu īpašu programmu veselības aprūpēju. Pirmkārt, ar pensionāriem vismaz finanses jautājumā ir lielāka skaidrība kā citur, un arī es domāju, ka lielākoties viņa zina, ka tā ir speciāls finansējums, speciāls sociālais fonds, kurā naudu neviens neņem nost. Tas nozīmē, cik mēs ekonomika attīstīsies, tik arī pensionāriem būs augsta indeksācija, tik arī viņi saņems līdzekus. Tā kā ir palielināts indeksācijas šobrīd jau robežas, nākamās viņas būs lielākas, bet nu, tas ir jau ļoti jāsabalansē ar to, cik daudz Latvija iekasēs tieši sociālā nodokļa jomā, kas attiecas uz iespējamām teiksim, finansējumu, kādām arī izmaiņām, tad neslēpšu, ka tiek domāts par saistībā ar nākotnes veselības aprūpu par 1% vai 2% sociālā nodokļa pārdalu uz veselības pusi, bet tas noteikti tam jābūt saistītam ar pensionāru dzīvi kādā veidā. To šobrīd pāragri runāt, bet nu, tādas iespējas tiek skatītas. Šodien no valdības sēdes slēgtajā daļā skatīsiet ziņojumu par KVV Liepājas Metalurgs. Arvils Ašrādens, ekonomikas ministrs, arī nesen medijiem atzina, ka arvien vairāk kreditoru domā par iespēju ierosināt uzņēmumu maksāt nespēju. Kas sagaida Metalurgu? Nu, šodien mēs galu lēmumu viennozīmīgi nepieņemsim. Šodien ekonomikas ministrs iepazīstinās arī pārējos visus ministrus ar faktiski apstākļiem un šobrīdējo situāciju. Neslēpšu, kad no kreditoriem jau domā par izsoliem, tad ir pēdējais laiks arī valdībai izšķirties arī par savu lēmumu un rīcību.
nu, acīm redzot, šobrīd nav nekādas indeksācijas īpaši pēc pēdējā notikuma Ukrainā, kurā īpašnieks kaut kādā ziņā šobrīd ir acīm redzot izolēts un ne uz vienu nedēļu, kad nozīmē, kad ir jāpieņem lēmumu. Nedaudz vairāk kā gads ir pagājis kopš tā brīža, kad Ukraiņa kļuva par Liepājas metalurga īpašnieku. Tobrīd daudz tika runāts, ka ir atrasts vislabākais strateģiskais investors. Pie to nebija tūmā, es arī varu tikai tāpat kā jūs saprast no daudziem tādiem izteikumiem un no visām izvēlēm šobrīd. Es esmu pārliecināts, ka Saeimā vēl nākotnē būs vismaz divas izmeklēšanas komisijas un tā tālāk. Tur. Vai kādam būtu jāuzņems atbildība par šo te izvēli? Manā skatījumā jā, bet nu, šī valdība vairāk nav tā kā tur ir runa par arī par kaut kādu politisko atbildību. Iepriekšējā valdība vairāk nav šī valdība, kas pieņem tos šos lēmumus. Vai tur ir kādi arī juridiski aspekti par to, lai spriež kompetences iestādes, to es nevaru pateikt. Bet, kā minējāt, uzskatāt, ka iespējams Saeimā varētu tikt veidot parlamentārās izmeklēšanas komisiju, lai izsakot šim te darījumam ar KVV Liepājas metalurgs? Nu, to es vienkārši izsaku savus prognozes, jo, bet ne šobrīd ir reālo, tas ir jālēma, protams. Un vēl, protams, vispirms ir jāizšķirs arī par lēmumu, ir jāuzsāka procesu vai arī jāizskata visi, esošie apstākļi, bet, kā jau varēju saku, mājas ir pēdējais mēnesis, kurā valdībā ir jāizšķirs un jāuzsāk konkrēta rīcība. Vai tā ir kopējā maksātnespējas procesa vai kādas citas lietas, bet pazīmes par to, kad Liepājas metalurgs varētu šobrīd tādā statusā atsākt darbu nav.